Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieka vietnieces Jutas Strīķes darbība tiks vērtēta atkārtoti. Tam pēc tikšanās ar premjerministru Laimdotu Straujumu piekritis Knābu vadītājs Jaroslavs Streļčēnoks. Knābu priekšnieks jau 2 reizes centies Strīķi atstādināt no amata, taču abas reizes šos lēmumus atcēla iepriekšējais valdības vadītājs Valdis Dombrovskis. Jaunā ministra prezidente Straujuma šodien LNT raidījumā 900 sekundes paziņoja, ka viņas pacietība gaidot Knābu konflikta atrisinājumu ir izsmelta. Mans laika limits faktiski ir izsmelts, un es uzskatu, ka Streļčēnoka kunga uzdevums ir nodrošināt, lai Knāba strādātu un lai nebūtu šos augstāko vadības strīdu savā starpā. Tas ir nepieciešams, un mēs negribam vairs skatīties šo, es teikšu, cirku, kas notiek augstākā vadībā Knāba. Straujuma neatbildēja, vai beigās Streļčēnokam vai Strīķei darbu Knāba varētu nākties pamest. Viņa gan norādīja, ka Dombrovska rīkojumi par Strīķes atjaunošanu darbā bijuši pamatoti. Komisijā, kas atkārtot vērtēs Strīķes darbu un tā rezultātus, darbosies Streļčēnoks, viņa palīdze Māra Priedīte un vietniece Ilze Jurča. Tā liecina aģentūras Leta rīcībā esošā informācija. Vai un kādas skolas Krievija varētu atvērt Latvijā? Šī ideja pēdējās dienās izraisījusi sabiedrībā plašu rezonansi, un vairums Latvijas amatpersonu to neatbalsta. Šodien šo Krievijas iniciatīvu šīs valsts vēstnieks devās pārunāt arī ar Latvijas izglītības ministri. Vairāk stāsta Skirmanta Balčūte. Krievijas ārlietu ministra Sergeja Lavrova paziņojums par to, ka Krievija varētu atvērt savas skolas Latvijā, izraisīja plašu sabiedrības rezonansi. Šodien pēc tikšanās ar Krievijas vēstnieku izglītības un zinātnes ministre Ina Druviete vēlreiz atkārtoja, Krievijas skolu Latvijā nebūs. Nevar būt runas par citas valsts skolu dibināšanu Latvijas teritorijā. Runa var būt par svētdienas skolu pie vēstniecības, kas ir apspriežama iespēja, bet kas acīm redzot tuvākajos gados nemaz netiks īstenot. Vēstnieks Aleksandrs Viešņakovs skaidroja, ka projekts par Krievu skolām ārzemēs Krievijā top jau vairākus gadus, bet joprojām nav pieņemts. Līdz ar to arī nekādi konkrēti piedāvājumi Latvijas pusei nav izteikti. Svētdienas skola ir visreālākais teorētiski iespējams variants, bet arī tādas visticamāk nebūs. Tā ir tā saucamā svētdienas skola. Tā ir savu veidu papildus izglītība Krievu valodā. Tajā pat laikā tādas asas nepieciešamības pēc tās pie tagadējās izglītības sistēmas, ņemot vērā, kādas šeit ir iespējas mācīties Krievu valodu, es pašlaik, ja godīgi, nesaredzu. Diplomāts arī pasvītroja, ka nekādas skolas nevar tikt dibinātas bez saskaņošanas ar Latvijas valdību. Pagaidām gan mūsu valsts nostāja ir noraidoša, un premjera Laimdota Straujuma šorīt 900 sekundēs izteicās, ka viņa neredz nepieciešamību arī pēc svētdienas skolām. Es šobrīd neredzu nekādu nepieciešamību svētdienas skolu atvēršanai. Par cik mazāk tautību izglītība Latvijā tiek nodrošināta. Ir skolas, tātad, kur var bērni mācīties latviešu un krievu valodā, konkrēts priekšmetus, un tādas skolas mazākuma tautībām 109 skolas, 99 skolas no tām ir latviešu krievu valoda apmācību. Ir divplūsmu skolas, līdz ar to mazākuma tautību apmācība tiek nodrošināta. Tikšanās laikā izglītības ministrijā vēstnieks ar ministri arī pārunāja valdības deklarāciju. To, ka tajā ierakstīts, ka no 2018. gada apmācība Latvijā notiks latviešu valodā. Tāpēc sarunā Inai Druvietei nācās atspēkot vēstnieka bažas par to, ka Krievu skolas Latvijā plānot slēgt un mācīties varēs tikai latviešu valodā. Es saņēmu kvalificētus paskaidrojumus no ministras puses par to, ka pirmkārt nekāds vārds tikai nepastāv, un visiem vajag to principiāli paturēt prātā. Tas tiešām tā ir, un es šodien to dzirdēju no ministres. Kā skaidroja ministre, Latvijas valdības mērķis ir panākt, ka no 2018. gada mazākuma tautību skolu audzēkņi apgūst valstu valodā 80% priekšmetu. Pašlaik šādu mācību programmu realizē tikai 5% skolu. Skirmante Baļķūte, Sergejs Zavarotņevs, LNT. Ziņu turpinājumā skatieties zināms Latvijas olimpiskais